Lidostā Rīga Latvijas karoga krāsās rotātā busiņā Mārš Štrombergs ar treneru Ivo Lakuču kā ierasts ieradās ļoti laicīgi. Gan sportists, gan treners uz Rio dodas labā garastāvoklī, jo Valmierā un Rubens trasē aizvadīta te perfekta treniņa nometne. Šeit lietas bija, bet to viss nebija arī tā, ka līdz no rīta līdz vakaram visu paspējām, visu izdarījām. Un, tā ir vairāk vai mazāk nu, psiholoģiskais faktors un vienkārši lēnāk garāk, kā saka, jābriest un jāskuņojās. Nu jā, nu bija tāds plāns pārtaisīt, lai mēs arī pret laikapstākļiem varam nodrošināties un tiešām esam 97% izdarījuši visu to, ko domājām. Un neviens treniņš nav norauts, jo pārveidojām trastā, ka varam braukt visu laiku pa cietu. Rio Mārs pirmo reizi piedalīsies Olimpisko spēļu atklāšanas ceremonijā. Lai vērienīgo pasākumu izbaudītu pilnībā, Latvijas karognesēs ir gatavojies arī valsts simbolu ienešanai Olimpiskajā stadionā. Es vienmēr smējos, bija daži svarzālē, bija daži speciāli vingrinājumi tam veltīt, bet nu, tas tā jau pa jokam, bet es domāju, ka tur nevajadzētu būt problēmām. Pēc atklāšanas ceremonijas Štrombergs ar treneru Lakuču un otru Latvijas braucēju Edžu Treimenu dosies uz Floridu ASV. Tur ir tei perfekta apstākļa, lai 6 dienas gatavotos olimpiskajam uznācienam. Arī Floridas trasa ir gan līdzīga tai, kāda sportists sagaidīs Rio. Diezgan interesanti, ka tie zaļie līkumi ir nokrāsot, jo nu, viens jau nezinā, ka būs zaļš. Un zin, kā kādam varbūt uz krāsa zaļā nepatīk, bet trasa tur ir sarkana zaļa. Nu, nebijusi tāda. Ja sarkana trasē mēs esam braukši, tā virāšas nav bijušas zaļas. Nu, zin, kā visiem šaubas, kas tā pa krāsi, kas tas pa materiālu vai būs slidamība. Kāda būs tā slīdamība virāžas, un es domāju, tur nevajadzētu būt problēmām. Trasa kā trasa, es vienmēr esmu teicis, ja tu vaino trasa, tad vaini tevi. Un tā kā, nu, mūsu uzdevums ir braukt un pielāgoties un atrast kaut kādas knīpes, kur mēs varam aizcieties un izdarīt labāk nekā citu. Tā kā, nu, es uz to tā skatos. Latvijas karoga leģendārajā Marakanas stadionā Rio de Janeiro Mārš Štrombergs ienesīs jaunnaktī no piektdienas uz sestdienu pēc Latvijas laika. Atklāšanas studija LTV 7 tiešraidē rīt 10. Vakarā. Savukārt BMX sacensības Rio sāksies 17. augustā.